Integrācijas centrs Pietura bērniem atrodas Rīgā, Bruņinieku ielā 28, Iekšpagalmā. Tas ir netālu no centrālās dzelzceļa stacijas, Dailes teātra un Natālijas draudziņas ģimnāzijas. Integrācijas centrs Pietura bērniem ir biedrības struktūru vienība, kur ikdienā piestāja gan pirmsskolas vecuma bērni un viņu vecāki, gan pieaugušie, kuri vēlas apgūt jaunas zināšanas, mācīties valodas, apmeklēt interešu klubus, iesaistīties brīvprātīgajā darbā vai gūt pirmo darba pieredzi pēc skolu absolvēšanas. Attīstības aģentūra 5 ir biedrība, kura 2016. Gada 26. Aprīlī svinēs 10 gadu jubileju. Biedrība realizē projektus piesaistot finansējumu no ārvalstu un vietējiem fondiem, lai apmeklētājiem piedāvātu bezmaksas aktivitātes vai pakalpojumus par minimālu samaksu. Galvenās darbības jomas, kurās realizējam savas idejas, ir sabiedrības integrācija, mūža izglītība, psiholoģiskā palīdzība un juridiskais atbalsts, veselīgs un videi draudzīgs dzīvesveids. Gada 3. Marta līdz 30. Jūnijam realizēts projekts Atvērti integrācijai 2014-2015, kura ietvaros notikušas aktivitātes pieaugušajiem, latviešu valodas apmācības, latviešu sarunvalodas un starpkultūru interešu klubi. Ieviešot projektu apgūt latviešu valodas 120 stundu apmācību programmu tika piedāvāts trešo valstu valstspiedrīgajiem un nepilsoņiem. Apmācībās piedalījās iebraucēji no Ukrainas, Baltkrievijas, Krievijas, Kazahijas, Indijas, Taizemes un citām ne Eiropas Savienības valstīm, kuru uzturēšanās ilgums Latvijā bija atšķirīgs. Apmācības apmeklēja gan dalībnieki, kuri tikai šogad, pat pirms dažiem mēnešiem iebraukuši Latvijā, gan arī nepilsoņi, kuriem jau bija latviešu valodas pamatzināšanas. Apmācību grupas veidotas pamatojoties uz dalībnieku zināšanu līmeni, kas tika noteikts testējot. Papildus latviešu valodas apmācībām projekta ietvaros tika piedāvāts arī latviešu sarunvalodas klubs, kura mērķis – palīdzēt cilvēkiem pārvarēt psiholoģisko barjeru, trenēt latviešu valodas prasmes, diskutējot par dažādām tēmām. Savukārt starpkultūru interešu kluba laikā dalībnieki varēja pielietot un uzlabot latviešu valodas zināšanas, spēlējot spēles, diskutējot par redzētajām filmām, apmeklēt teātru izrādes, kā arī piedalīties ekskursijās uz muzejiem un operu. Projekta aktivitātes varēja apmeklēt ik viens pirmsskolas vecuma bērnu vecāks, jo nodarbību laikā bija iespēja izmantot bērnu pieskatīšanas pakalpojumu. Projekta laikā tika piedāvātas arī aktivitātes bērniem, notikušas starpkultūru nodarbības pirmsskolas vecuma bērniem, lai dažādu tautību bērni jau agrā vecumā mācītos savstarpēji sadarboties, komunicēt, apgūt latviešu valodu. Bērni kopā līmēja, zīmēja, dziedāja, rotaļājās, iepazina grāmatas latviešu valodā un veidoja. Vēlreiz pārliecinājāmies, ka tieši savstarpēja darbošanās kopā latviešu bērniem un citautiešiem veicina gan latviešu valodas pirmo prasmju apguvi, gan attīsta draudzīgumu un pieņemošu attieksmi vienam pret otru. Iebraukušo bērnu iekļaušanos latviskajā vidē veicinājuši arī projektā notikušie pasākumi bērniem un ģimenēm. Tika svinētas lieldienas, vasaras saulgrieži, kas pauda latviešu tautas tradīcijas un citi pasākumi, kurus bērni varēja apmeklēt kopā ar vecākiem. Par bezmaksas aktivitāšu norisi potenciālie dalībnieki un plašāka sabiedrība varēja uzzināt informatīvajos pasākumos. Tika izdoti informatīvie materiāli un skaitām pantu kompaktdisks, ko dalībnieki un ar projekta mērķu grupu saistītās organizācijas varēs izmantot un piedāvāt citiem mērķu grupas pārstāvjiem arī pēc projekta noslēguma. Projekta Atvērta integrācija 2014-2015 aktivitātes ir noslēgušās. Paldies visiem darbiniekiem, kuri palīdzēja realizēt tās. Paldies vēlos teikt arī dalībniekiem, kuri tik īsā laika posmā aktīvi iemācījās latviešu valodas pamatprasmes. Turpmāk aicinām arī turpmāk piedalīties mūsu piedāvātajos pasākumos, piemēram, latviešu valodas klubiņā, lai šīs latviešu valodas prasmes trenētu un runātu arvien labāk un drošāk. Paldies jums visiem! Un attīstības aģentūra 5 turpina darbu. Esam atvērti integrācijai arvien.